Re, viss ēters ir te! Tiknedēļas vēstures apskatā par to, kā Repšiki nomainīja Krievijas rubļus, kā ministru prezidenta biedru brīdināja par atentātu un arī par skeletiem Rīgas pilī. Turpin Gunārs Dūzis. 1992. Gadā, kad ievies Latvijas rubļi jeb Repšiki, tos nevar pietiekamā daudzumā sadrukāt. Kaut arī šodien visās tirdzniecības iestādēs jāizdod tikai Latvijas rubļi, tomēr gandrīz ik vienā veikalā pircēji daudz nekurnēdam vismaz daļu atlikumu saņēma vecajos labajos Krievijas papīrīšos. Veikals bērnu pasauli piesaistīja mūsu uzmanību jau ar tādu savdabīgu laika zīmi, ka valūtas maiņas punktā aptrūkās dolāru. Bet kā ar Latvijas rubļiem? Viņi nav pietiekoši, mums vienkārši nav ko izdot viņus. Jautājums sarežģīja tas, ka mums, teiksim, pārjot uz Krievu naudu, vairs nav trīnieku, nav desmitnieku. Līdz ar to nav sīkās naudīgas, ko izdot. Jo, teiksim, ja ir jāizdot 4 rubļi, tad viņi ir jāizdot tikai rubļos. 1996. Gadā ar anonīmu vēstuli ziņu aģentūrai tiek paziņots, ka pret ministru prezidenta biedru Ziedoni Čeveri tiek atgatavots atentāts. Vēstulē teikts, 96. Gada 2. Jūlijā es oficiālā ceļā Latvijas krimināla policijas vadībai nodevu informāciju par to, ka manā rīcībā ir ziņas par gaidāmo atentātu pret Latvijas valdības locekli. Tā kā policija tas neinteresē, esmu spiests paziņot to masu informācijas līdzekļiem – upuris Ziedonis Čevers. Attālums, no kuras šaušanai sagatavot snaiperi, šauteni ar klusinātāju 300 metri, laiks mīkrēslus, patronas speciāls. Drošības policijas priekšnieks Raimonds Roškalns, kuram BNS nodeva vēstuli, apstiprināja, ka šāda informācija drošības sargājušiem iestādēm jau bijusi. Pēdējā gada laikā es atceros, ka bija izteikti draudu Umaņa kungam, ja, un drošības policija pietiekoši labi nostrādāja, atklāja šo draudētāju. Ja. Nu, es ceru, ka ar policiju šeit nostrādās un atklās, kas tad tur slēpjas uz tā visa. 2000. Gadā īsti nezinot, kāds būs valodas likums, krievvalodīgie esplanādē rīko protestu mītiņu. Protestētājiem līdz bija jau redzētā bumba, kas viņu prāt simbolizēja jaunos valsts valodas likuma noteikumus, kuri pašlaik tiek izskatīti valdībā. Krievvalodīgie piesauc Kosovas karu un uzsver, ka ir gatava radikālai rīcībai. Taču Ždanok uzskata, ka pieņemot jaunos valsts valodas likuma noteikumus, krievvalodīgie iedzīvotāji tikšot padarīt par vergiem. Pēc Ždanaks domām pēc jauno noteikumu pieņemšanas citautiešiem būs liekt amat lielākajā daļā valsts iestāžu. Šodien piketā varēja manīt arī mazu puiku, kurš rokās turēja plakātu ar uzrakstu Es gribu mācīties krievu valodā. Valsts valodas centrs uzsver, ka valsts valodu likuma noteikumos nemaz nekas netiek runāts par krievu valodas aizliekšanu mācību iestādēs. 2006. Gadā kādam atpūtniekam zibens iespir zelta ķēdē, rota sadeg uz miesas. Ap kaklu melnas apdeguma pēdas, tas ir viss, kas viņam palicis pār no zelta ķēdītas pirksta resnumā. Tā droši vien bija sekundes tūkstoša daļa. Tāda sajūta, kā kaut kas liels man uzkrit virsū, bet pēc tam vairs neko neatceros. Tās tās toļeks, kuram vakara peldoties jūrā, iespēr zībenes. Jūrā nopeldējos, tad sāka līt. Skrēju pakaļ drēbēm, lai tas nesalītu. Tad liels troksnis, sitiens, vairāk neko neatceros. Zibeni neredzēja, bet skatos vīrs nokrīt zemē ap kaklu melnas apdeguma pēdas, un viņš visu burtiski kūpēja. Arī jūrmals glābēju šo gadījumu sauc par unikālu un atzīst, ka ko tādu pludmalē viņi nebija piedzīvojuši. 1995. Gadā pārveidojot apkuras sistēmu prezidenta Gunta Umaņa rezidencē Rīgas pilī, atrod 50 gadus vecus skeletus. Skeleti atradušies pils dienvidu austrumu daļā ar sejas daļu pret zemi un neesot bijuši novietoti zārkā. Mēs kalts vācām ar vīriem kopā. Nu, tādus. Nebija ko darīt, vienkārši tā, vienkārši interesi pēc. Un tad Andrejs sajūt galvas kā uz tā cietumu. Tiesa un ekspertīzes laboratorija centrā, kur policija nogādājas skeletus, sacīja, ka tie ir vairāk nekā 50 gadus vecs. Nekādu durtu vai šautu brūču skeletos nav konstatēts. Veicot ekspertīzi atklājies, ka viens no trīs skeletiem pieder kādam dzīvniekam. Pils saimniecības daļas vadītājs atzina, ka šī gadsimta 30. Gados šajā pilsdaļā izbūvējot centrālu apkuru atradusies ogļu šahta. Šajā laikā visticamāk arī veikti šie gadījumi apbedījumi. Tā kā par skeletiem neesot nekādas dokumentālas informācijas, tiem nav nekādas arheoloģiskas vērtības. Taču zinot to, ka prezidenta pilī rekonstrukcijas darbi vēl turpinās, jādomā, ka šie skeleti pilsstrādniekiem nebūs pēdējais vēsturiskais atradums. Gunārs Dūzis, Latvijas televīzija.